Dārziņš. Dārziņš turpin turēt ripu. Maršals uz zilās līnijas mēties. Vēl viens mēties vārti. Atlēkus ir ripu vārts priekšā. Saimnieko Makmilāns. Piektie vārti viņam šajā sezonā. Vēl arī divas rezultatīvas piespēles. Rīgas Dinamo rezultatīvākiem spēlētājiem. Ilgi gaidījām, kad Makmilāns atkal būs precīzs. Un Rīgas Dinamo izvirzās vadībā. Priekšējā mačā ātri izdevās to izdarīt. Šoreiz periodu otrajā pusē. Nu un Maršalām rezultatīvu piespēli bijām piemirsuši, ka Bensim ņemts komandā, lai gūtu punktus. Dārziņam Maršalām rezultatīvas piespēles, Makmilanam gūti vārdi. Reizās atmazdaļai nomaiņa rīksniekiem pie tālā soliņa. Vārdi no tos distancēs mēties Pavlo. Kaut kā uzšaujas augstu gaisā, paskatīsimies, kur bija tā trajektorijas maiņa, kas palīdzēja tādam iznākumam būt, bet labākā Pavlovs ir bijis precīzs un pēdējās spēlēs pat nav retums nosaukt viņu vārdu. Džēriņa piespēle, jā, turējās turī kaut kādā veidā, tomēr ar Vitālijas strāpi. Vitālijas ir tas, kurš pārtrauca šo 200 minūšu sauso sēriju Rīgas Dinamo. Pret Viķijas gūstot vārdu, šeit Džēriņam rezultīva piespēle un Rīgas Dinamo atkal ir vadībā. Makmilāns atpakaļ, Vārkulis, Dārziņa mēties vārdi! 3-1, Rīgas Dinamo labā, divu vārdu pārsvars. Un beidzot, vēl viena spēle ar vismaz trīs gūtiem vārtiem vienā mačā. Bija tāda spēle pret Minskas Dinamo 3-2, pirms tam sešās spēlēs kopā bija trīs vārtu guvumi. Ko tagad beidzot vēl viena spēle ar trīs vārtiem. Jā, rādījums atkal rezervas vārds ar Dotovu. Nu, lielis smēķins, one timer, uzreiz piespēle pa kreisi šāviens vārtos. Nevar tur pārmest pārsegumu, jāapmēna tomēr pozīciju vārtos. Cik smēķina, atkal Makmilāns. Makmilāns uz Dārziņu, Dārziņš, plauks smēķins vārti! 4-1! 4-1! Rīgas Dinamo būs četrus vārtus vienā spēlē. Mačs vēl nav galā. Vēl ir jāspēlē daudz pārspēc arī pēc Dodovs. Nu, ko es gribēju teikt par šo mazākumu? Man pārsteicis ir, ka tā ir piektā vieta līgā. Nu, viņš šim tātad veiksmīgi kaut kā vai nu sakrits, vai šodien nekas nesenāk traktoru komandai, bet, nu, perfekts metiens tālajās turi. Ideāli vārdu priekšā nospēlē Ashtons Makmilanam un Dārziņam pa trešajam punktam.